Re, viss ēters ir te! Labrīt, jauna nedēļa sākusies, bet laiks joprojām Latvijā ir vēss, un šorīt zemākā temperatūra daudzviet Kurzemē un Vidzemē, kur tā noslīdējusi līdz 2-4 grādiem, valsts centrālajā daļā Zemgalē un Rīgas apkārtnē mazliet siltāks 6 līdz 8 grādi, un šobrīd vietām Kurzemes rietumdaļā, kā arī uz dienvidiem no Rīgas līča Jūrmalā, Tukuma, Dobeles un Jelgavas novadā ik pa brīdim līst. Un arī dienas gaitā situācija būs diezgan līdzīga. Diena kopumā pārsvarā saulaina, bet veidosies lielāki gubumākoņi, kas nesīs īslaicīgu lietu, galvenokārt Kurzemē, Zemgales rietumdaļā, kā arī redzams dažvieta Vidzemē. Saglabāsies lēns līdz mērens ziemeļu rietumu vēju un gaisa temperatūra. Šodien Kurzemes dienvidaļā pakāpsies līdz 16, vietām 17 grādiem, pārējā valstī lielākoties 13-15 grādi, bet ziemeļu Vidzemē alūksnes apkārtnē nebūs siltāks par 11-12 grādiem. Vēl par laikapstākļiem Eiropā. Eiropas rietumos laiku nosaka plašs ciklons. Tā ietekmē gan Britu salās, gan arī Francijā, Spānijas ziemeļos laiks ir lietaināks un ar brāzmainiem vējiem, taču siltāks nekā mūsu reģionā, kur paaugstināta spiediena ietekmē, kā redzams, kopumā nokrišņu mākoņu nav daudz. Baltijas jūra tieši Igaunijā, Latvijā nes atsevišķus lietus mākoņus. Un lielie vasaras karstumi ir pametuši jau visu Eiropu, tikpat kā nekur Eiropā gaisa temperatūra vairs nepārsniedz ekstrēmus 35 grādus. Tātad par gaisa temperatūrām Eiropas lielākajās pilsētās Atēnās šodien brīžiem gaida Gaidāmas nelielas lietas, un tur temperatūra paaugstināsies līdz 26 grādiem. Savukārt Spānijā, Portugālē temperatūra ap 28-30 grādiem vēsāks Eiropas centrālajā daļā, bet īsts rudens jau iestājies ir tātad Baltijā un Skandināvijā, kur temperatūra lielākajās pilsētās šodien pārsniegs mazliet tikai 10.